Tāpat kā šodien, arī pirms 35 gadiem šajā dienā pēc 50 gadu nebrīves tika pacelts sarkanbaltsarkanais karogs. Tādējādi krāslaviešiem apliecinot vēlmi būt par saimniekiem savā zemē. Rotslavā paceļt karogu, tas nav, teiksim, kā paceļt karogu Andrupienē vai Dagdā. Par ko? Par to, ka Rotslava stipri atšķiros no poriem pirmkārt izdzīvotāju ziņā. Tie praktiski krīviska pilsēta. Pirmā laikā varbūt tas simbolizēja, ka brīvība ir pavisam tivai. Tas varbūt simbolizēja, ka jau tik sagaidīts brīvības saulakts. Vēl nedaudz agrāk, 19. martā, karogs tika pacelts arī Dagdā, taču tam sekoja nepatīkami notikumi, tumsas aizsegā tas tika norauts un saplēsts. Diemžēl nakts aizsegā karogs tika norauts, un viņu atrada rīta pusē mēbuļu fabrikas strādnieki. I tas bija saplēsts un iemests Narūtas upē, un tad tika dota ziņa uz Krāslavas LTF nodaļu, un naktī ar mašīnu tika atvests jauns karogs no Krāslavas. Šis notikums nemainīja iedzīvotāju pozīciju, un pēcāk sarkanbaltsarkanais karogs tika pacelts arī Izvaltā, Skaistā, Andrupanē un citās Krāslavas rajona apdzīvotās vietās. Taisni jaunokai paudzē, taisni školānim, ir jovuica jostosta par to laiku, kad brēvēba, natkrēba, natika ilikta mūsim plaukstos, ka tie ir vierteba, kas tika izcīnieta, I es domāju, ka tas ir katra cilvēka pienākums sorgot savus valsts, savus valsts nātkrēbu. Jā, kur sarkanbaltu karugu ieraudzīja krīva laikā, Jēzus Marija, tas skaities antiprettautiski sarkanbaltsaltīs karugs tas bija vēlākā slepenība. Padomjum laikos okupācijas varas iestādes aizliedza sarkanbaltsarkanā karoga izmantošanu. Tiem, kuri to darīja, tika pakļauti represijām. Latvijas nacionālajam sarkanbaltsarkanajam karogam ir sena vēsture. Tomēr, neskatoties uz draudošajām nepatikšanām, daudzi slēpa gan karogus, gan priekšmetus un literatūru ar nacionālo simboliku. Marta Puzāka, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.